BT1 un Latvijas Auto piedāvā automehānika, servisu iekārtas, instrumenti, ķīmija, krāsošana, rezerves daļas un piederumi. Jauno automehāniķu sacensības un diagnostikas konkurss profesionāļiem. Transports un loģistika. Komerctransporta speciālā transporta tehnika, noliktavu, loģistikas un autoparku vadības pakalpojumi. Uzzini, kā strādāt efektīvāk un pelni vairāk. Izstādes profesionāļiem no 28. aprīļa līdz 1. maijam Ķīpsalā.